Zemnieki jau tā ir nospiest uz ceļiem un laikos, kad lauksaimniekiem katrs lats ir svarīgs, mums liks maksāt par pakalpojumu, ko tikpat kā neizmantojam. Zemnieki ir sašutuši par satiksmes ministrijas iecēri ar autoceļu lietošanas nodevu aplikt arī lauksaimnieku kravas automašīnas, lai gan tās pārsvarā pārvietojas pa sliktiem lauku ceļiem. Satiksmes ministrijā mēģina skaidrot, ka zemnieki ceļa lieku traci, jo nodeva būs jāmaksā tikai nelielam skaitam zemnieku. Turpin Judīti Čunka. Zaļinieku pagasta zemnieku saimniecībā Vilciņi labības torņos labāku pārdošanas cenu gaida 7000 tonnu graudu un rapša. Visi lauka darbi jau sen apdarīti, tehnika sarindota un tiek labota. Vilciņos ir divas kravas mašīnas, ar kurām graudus ved no lauka uz kalti, no kaltes uz turņiem un pēc tam uz pieņemšanas punktu apmēram 30 km attālumā. Arnis rēķina, ka viņam par abiem auto kopā iespējams gadā nāksies maksāt ap 1000 latu lielu valsts autoceļu nodevu. Zemnieku saimniecības savu autotransportu pārsvarā izmanto līdz 4 mēnešiem gadā un pārrudā savu saražotā lauksaimniecības produkciju. Tā kā tur noslodze ļoti zema un es nepiekritīšu, kad valdība šādā veidā gribēs iekasēt atkal papildus nodokļus no lauksaimniekiem. Gatavojot likumu par autoceļu lietošanas nodevu, satiksmes ministri ar zemniekiem vienojās, ka lauksaimnieku smagajam transportam, ko izmanto ražas un produkcijas pārvadāšanai, nebūs jāmaksā nodeva. Kas kravas automašīnām virs 12 tonnām būtu no 340 līdz 600 latiem. Taču nesen valdībā iesniegti likuma grozījumi, ka lauksaimniekiem nodevas atvieglojumi tomēr nepienākas. Zemnieki ir sašutuši, kāpēc viņiem jāmaksā par valsts ceļiem, kurus viņi tikpat kā neizmanto. Tas nav zolīti pret lauksaimniekiem, jo viņi pamatā šos kilometrus daudzos veids par ļoti sliktas kvalitātes lauku ceļiem. Tikai pēdējie kilometri vai pēdējie 10 kilometri viņiem jāveic ir līdz tuvākam graudu iepirkšanas punktam vai piena savāktuves punktam. Lauksaimnieki par daudz pārspīlē un lieki uztraucas, tā uzskata satiksmes ministrijā. Tur rēķina, ka nodevu par valsts ceļu izmantošanu būs jāmaksā tikai nelielam zemnieku skaitam. Taču esot arī tādi lauksaimnieki, kuri savās lielajās mašīnās ved ne tikai kartupeļus, pienu un graudus. Satiksmes ministrijā stāst, ka zemniekiem paredzētie atvieglojumi no likuma pazuduši, jo tie bija jāsaskaņo ar Eiropas komisiju, taču no Briseles saņemt atbilde, ka izņēmumi nevarot būt. Taču nodevu nebūs jāmaksā, ja auto ir aprīkots ar darba un atpūtas laika reģistrēšanas ierīci, kuru drīkst neizmantot. Šī gadījumā šis zemnieks nevarēs vest ieģeļus vai nevarēs vest granti un tā tālāk, ja viņš vedīs savu lauksaimniecības preci 100 km rādiusā no šīs mašīnas reģistrācijas no bāzes vietas, tad uz viņu attieksies izņēmums un viņam nebūs jāmaksā par šo te ceļu lietošanu. Ja viņš vedīs tālāk kaut kur, teiksim, uz ostu kaut kur būs jāved sava prece, tad šī gadījumā viņa ietekme uz ceļu tomēr ir. Un mēs uzskatām, ka tad ir iespēja tomēr šiem zemniekiem nopirkt vai vienas dienas, vai vienas nedēļas vinieti. Zemnieki vēl cer, ka viņu iebildumus tomēr ņems vērā valdībā un saimā, kur grozījuma likumā par autoceļu lietošanas nodevu vēl jāskata. Un ņemot vērā, ka zemnieki šogad un arī droši tuvākos gadus strādā faktiski ar mīnus zīmi, tad jebkurš lats ir vērtība. Cīnīsimies, lai nekas tāds netiktu pieņemts. Jo arī Eiropas direktīva neatļauj divus nodokļus piemērot. Tas ir transporta igadējo nodevu un autoceļu lietošanas nodevu. Judīte Čunka, Egils Kurpnieks, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.